Patiesa dzimtenes mīlestība un izteikta piederības sajūta latviešu tautai pat tālumā esot. Tā raksturojams Ansis Vairogs un viņa dzīvesbiedra Nora, kuri šajās dienās pēc aizvadītas dzīves tālajā Austrālijā tika abedīti Vējevas kapsētā dzimtajā Madonas pusē. Tā bija vēlēšanās, tad tas tika ierakstīts arī testamentā. Viņa man uzticēja to godu būt testamentu izpildītāji un... Tas kaut kā tā labi sakrīt, jo es biju mīļa draudzeni viņiem, un es ļoti labprāt to darīju, un es ar vislielāko prieku darīju savu pienākumu, pildīju savu pienākumu, un es jūtos gandarīt, ka ja viņi būtu varējuši būt klāt, ja viņi zinātu, tad viņi noteikti būtu ļoti, ļoti apmierināti ar to skaisto veidu, kā ar draugu palīdzību un atbalstu. Mēs šodien viņus guldījām atkal mājās, atgriežoties mājās un pie ģimenes. Ansis Vairogs dzimis Vestienā, kā leģionārs pēckara gados palicis Vācijā, no kurienes devies uz Angliju, kur iepazinās ar rīdzinieci Noru. Tālāk viņu kopīgais ceļš vedis uz Austrāliju, kur abi kļuva ļoti cienīti un iemīļoti latviešu sabiedrībā. Vispār tās ļoti sirsnīgas, stipras latviskas pāris, kas aktīvi darbojās ar savu draugu grupu, kas bija gan koris, gan makšķernieki, gan sabiedrības nama cēlāji, līdzekļu vākšanas akcijas notika un tādu veidu projektu visādi, lai būvēt. Tie jau bija tie ziedlai, kad bija ļoti daudz atbraukuši un visi gribēja turpināt tās latviešu tradīcijas, lai tās neizust arī nākamām paudzēm. Viņi bija iesaistīti Melbonas latviešu biedrības sarīkojumos, viņi arī dziedāja mūsu korī, un viņiem bija labi, vienmēr labas attiecības ar jaunāko paudzi, kaut kā viņi nebija bērni. Viņi vienmēr mūs ļoti mīļi sagaidīja, ka mēs pie viņiem ciemojāmies, un mīlēja mūziku un arī literatūru, latviešu literatūru. Ans Vairogs arī bieži rakstīja, laikrakstā Austrālijas latvietis. Ansis bija vairāk varbūt iesaistīts latviešu namcelšanā un, kā tika minēts, arī veco ļaužmītnē latviešu ciemcelšanā, kur arī viņš nobeidza savas dienas daudz gadus vēlāk. Un Nora vairāk ar kori, kur viņa kors pēc vīra bija otrā vietā, tas jauktais kors rot, kur viņa dziedāja. Tādēļ šķiet likumsakarīgi, ka pēdējā gaitā Vairogu pāris tika pavadīts ar mūziku un dzeju, piedaloties folkloristai Ilgai Reizniecei, aktrisē Esmeralda Ērmalai un Latvijas okupācijas muzeja vadībai. Es jau pazīstu Ansi un Noru 40 gadus, kurš dziedāja vienā korī ar Noru. Un otrs iemesls ir, kad Latvijas okupācijas muzejs saņem ļoti zīmīgu testamentāro mantojumu. Kā uzsver direktors, vērā ņemamais mantojums tiek izlietots pakāpeniski izvērtējot aktuālākās vajadzības, taču līdztekus tam muzeja arhīvam nodoti vērtīgi skaņu ieraksti ar Anša Vairoga liecībām, kas atklāja okupācijas gadu patieso seju. Viņš iestājās Latvijas armijā īsi pirms kara. Kad sākās padomu okupācija, tad Latvijas armija tika pārskaitīta sarkanā armijā. Un tad, kad Vācija uzbruka Padomu Savienībai, tad tai vietā, lai vispār aizstāvētos pret Vāciju, Padomu Savienības armija, sarkanā armija vienkārši bēga. Līdz ar to veda līdz arī visus latviešus. Un viņa atmiņas, viena daļa, mazliet viņa sīkāk apraksta šo daļu. Jāpiebilst, ka Ansis Vairogs mūžībā devies 2012. Gadā, viņa sieva Nora 2016. Kā uzsver Anša līdzgaitnieki, viņš skatījās tālāk par savu paudzi, raizējās par Latviju un trimdas jauniešiem. Daudzi latvieši šajos gados paguva atbraukt uz dzimteni, lai sameklētu nereti izpostītās mājvietas, tiktos ar pazīstamiem vai gluži svešiem radiniekiem. Apzinoties savus ierobežotos spēkus, Ansis to neizdarīja, taču jau sen viņš domāja par to, ka reiz gribētu atgriezties savā pusē un gulēt mātes un māsas rakstnieces Ilzes Kalnāres tūmā.